Re, viss ēters ir te! Dzīve pirms un pēc. Tāds varētu būt šī aizejošā 2022. Gada raksturojums. Un gada pēdējās dienas ir laiks, kad atskatīties, kas šogad noticis, kas mainīs pasauli un mūs. Par to 2022. Gada pēdējā dienā Latvijas televīzijas ziņu dienesta gada notikuma apskatā. Šajā aizejošajā gadā ziņu, kas iedvesmo un spēcina, ir bijis ļoti maz, lai neteiktu, ka nemaz. Un tad pienāk brīdis, lai ar šo ziņu ikdienu sadzīvot, man vajag ar pirkstu galiem sajust zemi. Man vajag mirkli, kad nedomāt ne par ko. Vajag ļaut sev būt bērnam. Man vajag teātri, kur neliekuļo. Man vajag darīt lietas, ko var kontrolēt. Man vajag savaldīt troksni. Notikumi, kas neatstāja vienaldzīgus vārdi, kas iedvesmoja Latvijas televīzijas ziņu dienesta gada notikuma apskats. 31. Decembra vakarā, 10:07 LTV1.